Pat Karašauskas, Karašauskas, kudara trapa pat pārlikt, divi tagad gan ir vārte! Belakovič! Nemanja Belakovič, divi pret viens! Bet ko šeit izdarīja Artūrs Karašauskas? No neticamas pozīcijas uzsita pārstīdza visus trāpīja pa pārlikumu, bet tam jau tukšos Belakovič ar Igoru Tarasovu un pāriem rezervistiem nosvina Liepānieki, kuri atkal panāk neizšķirt un divu spēļu summā. Serbs gūst vārtus pret Kosovas komandu. Izlašu līmenī tas nav iespējams, bet UEFA konferences līgas kvalifikācijas pirmajā kārtā gan. Belakovičam arī dzeltenā kārtīte par Krekla novilkšanu. Tik ļoti emocionāls ir šis vārtu gums Nemanjam. Skatāmies Karašauska neticamais sitiens pārliktis un pēc tam pazūd. Šeit apstājas sastingst. Džilāni aizsardzība un Belakovič paripina bumbu tukšos vārtos. 2-1. Un tur vēl kaut kādas papildus emocijas pie rezervistu soļa. Spēles galvenais tiesnesis vēl šķiet kādam no rezervistiem parāda dzeltenā kartīte. Un arī no otras komandas te būs brīdinājums vienam no klubu pārstāvjiem. Nu, te viss dek. Starp soliņiem arī. Nezinu, varbūt kādam Tamas Pertī pateicis, ka izraus sirdi.